Topošie režisori no Latvijas dod norādes angliski, un topošie aktieri no Somijas runā latviski. Šāda aina paveras Stāmerienas pilī, kur uz nedēļu izveidotas mēģinājumu telpas. Aktieri spēle svešvalodā esot ne tikai aizraujoša pieredze pašiem studentiem, bet arī īpaša studiju metodika. Ok, let's be like that. Nē. Es varbūt privātu būt lāčis, jā. Pirms projekta mums stāstīja, kā valoda maina ķermeni, kustības, emocijas, tad, kad nav nekādas saistības ar to, ko tu saki. Viss, ko tēlo, nāk no tevis paša, nevis no vārdiem, ko saki. Tajā ir kaut kas brīnišķīgs. Tā ir tāda ļoti neatņemama un vērtīga pieredze tīri kā režisora darbā, tīri komunikācijā ar aktieriem. Šinī darbā ir ļoti precīzi uzdevumi jādod aktieriem, lai viņi spētu to tekstu, kur viņi principā nedzīvo līdz, spētu piepildīt. Jau latviešu valodā ir grūti, tā kā uzreiz jaunam režisoram pateikt aktierim ļoti precīzi, lai viņš varētu to izdarīt, bet tagad vēl to pateikt ārzemniekam, citā valodā, par tekstu, kurā viņš tik labi nejūtās, tas ir ļoti tāds grūts uzdevums. Izrādes jēga iegūst, tieši tas, tur ir tāda lugā attēlota tāda Latvijas sabiedrība. Un diezgan interesanti redzēt, kā somu aktieri, tā kā interpretē vai skatās uz tiem latviešiem no malas. Un tas savukārt skatītājiem var atmest kaut kādu tādu negaidītu pavērsienu. Protams, tā kultūras apmaiņa, mācīšanās no citiem, tas ir ne jau tikai teātri aktuāli, bet arī teātri. Redzēt, kā citi strādā, kāda ir viņu, teiksim, aktieru teātra skola, tas mūsu aktieriem un režisoriem arī daudz ko iemācīt. Vasaras garumā studenti strādā individuāli, kā arī ar savas augstskolas mentoriem, taču kopš visas komandas satikšanās Stāmerienā līdz lūgas pirmizrādei ir vien divas nedēļas. Tas ir maz un tas ir diezgan intensīvi, un arī viņiem tas ir ļoti intensīvi, un mums tas ir ļoti intensīvi, tāpēc, ka tas notiek angļu valodā, kur paralēli jātulko. Tas ir ļoti grūti, bet viņi ir malači, viņi dar ļoti lielu darbu, un tas kopējais darbs savienojas, un es domāju, rezultāts arī būs labs. Sākumā mēs strādājam pie lugas, risinājam pašas lugas uzbūves un konstrukcijas jautājumus. Un viņi strādāja ar saviem vadītājiem pie teksta, kur mēs tikai ierakstījām un aizsūtījām viņi, lai spētu dzirdēt to skanējumu valodas. Sākumā mēnesis mācījos tekstu nesaprotot tā nozīmi. Dažus vārdus atcerējos šādi, piemēram, viņa somiski nozīmē stiprs alkohols, bet vārds tomēr somiski ir tiesnesis. Tad es lasu un atceros, bet vēlāk lugu pārtulkoju somiski, un tad mācīšanās process kļuva vieglāks. Izrāde latviski tas ir brīnišķīgi, un es gribētu šādu pieredzi arī citās valodās. Tad tu redzi, ka vari spēlēt jebkurā pasaules vietā, un tas nav tik neiespējami kā šķiet. Viņi nokļušies un neko sliktu neizdarīs. Ja vien tu pats neko sliktu neizdarīs. Projekta noslēgums jeb lugas, kad tu sāksi runāt, kas stāsta par cilvēku attiecībām ar dzīvniekiem, pirmizrāde paredzēta 25. un 26. augustā Rīgā, teātra mājā Zirgu pasts. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.